Savarbībā ar William Hill. Kur ir tā problēma? Tā ir tā viņa mute. Nu, jau vairs nav. Kas ir sportists? Tā ir privilēģija. Klāpiešu ir teiciens, vajag gāzt podus. Esiet uzmanīgi. Sūdzu netaisiet. Teica Valdis Valters. Mēs to darām tāpēc, ka mēs mīlam. Par šitādu var izdomāt. Esiet sveicināti skatītāji, nu, ko, diemžēl, jāatzīst, tas ir noticis, un atkal raud visi tie, kuri cerēja, ka ir jau iestājies pavasars. Ar atkal maziņš mīnusiņš, atkal granulas dārgas, elektrība vairāk jātērē, bet ir labā ziņa. Vairāk kā puse no ziemas mēnešiem ir pavadīta, tā teikt. Optimisti teikt... Saka, dienas palika gaišāks. Dienas palika gaišāks. Optimisti teikt, ka vēl pus pudelu ko dzert. Pesimisti teikt, ka pus pudelu izdzert. Priekā. Par to, ka mēs ejam pavasara dekādē. Un arī sportā mums notiek daudz dažādu silti karstu notikumi, un mēs šoreiz sākam ar karsto naglu. Karstajā zemē Austrālijā. Neticēsiet, bet ir daudz peltā, noliktā un kritizētā Aļona mūs priecē. Ne jau pat tenis viņi tiek kritizēt. Tu protams, ļoti labi saprati. Protams, to, ko viņa var uz laukumu, to nevar neviens. Viņi var vinnēt vienalga, kur līderi, bet viņi var zaudēt arī kaut kādai pēdējai tur pieņemsim. Jā. To mēs visi zinām. Viņas tenis, piemēram, viņas tenis ir... Nu, es nu teikšu, ir ļoti skatāms, ļoti ātrs, nav šitās garās izspēles, viņu vai nu mauc ir vai neiet. Un tagad viņa iet, bet ir viena cita lieta, kur ir tā problēma, tā ir tā viņa mute. Ja nebūtu tā viņa mute, tad mēs arī runāsim ar Māru Rozentālu, būs interesanta saruna, es gribu arī šis sarunas vispār... Jā, viņai vot tagad viņa uzmanības centrā Austrālijā. Viņai visu laiku uzdod jautājumus. Viņa saka, jā, es tur esmu ļoti tāda, šitāda, kad es tur pa daudz, ka saka, uz tā, viņai pārmet to, ka viņa uz kortu vismēr pretinietis. Nu, teiksim, apvaino tur to, kas šitas. Viņa saka, jā, es esmu tāda, es šitāda, un tā tālāk. Bet, sapēc, nu, ir jālabojās. Pēdējais laiks jau uz tevi visu pasauli skatās, jā. Bet, nu, Latvijas tenis var, kā teikt, uzelpot tādā ziņā, nu, ka ir vienīgā palikusi. Ernests tu jau visi jau finišā. Jā, Anastasija arī jau ir bērniņš. Un kas notiek? Notiek tas, ka pēc tam ir tāda krāja un tukšums. Pak. Kā teica viens tūs mūsu draugs, tas, ka mums bija trīs top spēlētāji tenisā pasaules līmenī, tā ir liela veiksma, nevajag pierast, ka mums ir tāds spēlētājs. Nē, nevis pierast, bet ir, nē, kur ir prot. Nē, nu redz, mēs bišķi pastīsimies. Viņa nākšā kārta, ceturtajā finālā ir Rybakina, kas ir Kazahijas, nezinu, no kurienes, vai viņa no Krievijas bijis, bet kas, bet viņa izsit Švontek, kas ir absolūtā līdera pagājušā sezonā. Jā. Tā kā tā meitene uz visu ir gatava, un viņa pateica ļoti labi, viņa saka, mani galvenais kontrolēt spēli. Un tad te būs, kurš tad kur kontrolēs, ja? Un tas, kur nu, vārdiski mēs zinām, kurš kur kontrolēs. Jo viņai tas zars ir diezgan nepateicīgs, jo tur arī nāk Pegula ar Azarenko. Tur tas apakšējais gals varbūt nav tik stiprs, bet ko tu zini, meita, sieviešu tenis neko nevar zināt, kas tur notiks. Tā kā, nu, veiksim Aļonai. Neko nevar skaidri zināt. Viņa arī var vinnēt. Atliek vienīgi minē, Aļona, novēlam tev panākumus un par pārējo tu noteikti parūpēsies. Garlaicīgi nebūs. Sudraba nagla un pagājušā nedēļā, jāatdzīst pēdējās divas nedēļas, baumoja, bēkšņi arī ir. Parādījās socmedijos, gan Valmieras klubs ielika mājaslapās un pateica paldies. Un, lūk, Krolis, 19. Numurs Itālijas A-serijā, tik augsts Itālijā laikam neviens no mūsiem nav spēlējis. Neviens nav vispār spēlējis. Nav spēlējis. A-serijā nav spēlējis. Pirmajā spēlē. Ja viņš izies laukumā, tad viņš jau būs. Viņš būs debitējis un apsveicam. Tas ir, nu, ko mēs varam teikt pret Romu? Jā, nu, mēs rakstam, nu, varbūt viņš ir izies laukumā, bet es lieku, ka iespējams, ka... 28. Minūtē, kad mēs rakstam, viņš vēl nebija izgais laukumā. Nē, lai viņš apož gaisu. Jā. Tur, tomēr cits gaisu. Nē, tur jau tomēr, tu spēj, nu, tu paskaties, kas notiek. Jā. Biks būs, zini, tāds. Nu, pirmais krekliņš katrās viņa ir izsniegts, bet, nu, pret tādu komandu iziet laukumā pret Romu. 1927. gadā. 1906. gadā. Nē, jā, bet šitais Romas, zini, kad bija Mussolini. Mussolini laikā, tā kā redz, kādu laiku ir, kad klubi ir bet katrā dzimuši. Ziņā mēs priecājamies, Raimondo, tagad mēs varēsim teikt, ka mums ir, nu,
Nu, tu zini, futbolam iedeva tādu mazu dzirkstelīti, tāpēc, ka vispār redz Uldriķis, tā kā vispār komandai neiet pēdējā vietā, un viņš arī tur traumas un nespēlē, un nav tās, kas bija pagājuši gadu, tās vilkums, kad bija goli. Un bija, nu, tagad es ceru, kad Krols mums aizvietos šo visu. Nu, katrā ziņā futbols lēnām atkal mostās. Pasakoja līdz arī futbola klubs Rīga, tur bija aizbraucis daraudzības spēles paspēlēt, tur gan uzvarēja, gan zaudēja. Zinu, Kauda Kiprā trenējās. A, kur tad lai viņi trenē? Šeit? Jā. Nā, kur trenēties, tur tā lieta. Mums jau katrā ziņā futbols lēnām sāka uzņemt pirmos, tā teikt, treniņus, un mēs gaidām. Kroli, tev sudraba nagla. Nu, pēc bronzas nagla. Mēs atgādinu pieskaramies šeit šai naglai vairāk kā leģendāra nagla. Un, nu, jāteic, ka es neatceros no jaunības vai kādam citam ir, bet Rodrigo Abolam jau ir cik hat-trick Zviedrijā. Otrais hat-tricks. Un... Jā. Bet, sapcīt, man ir ieplānot viņa interviju, un es gribētu zināt visu to storiju, kā viņa tāds, nu, viņam tik labi tur spēle iet. Tikko viņa aizmanīja, kas ir tas jaunais klubs? Es aizmanīju, viņa vienkārši nepagarināja līgumu, viņš gaidīja, un viņš parakstījās it kā vēl labāk klubu. Nu, tā kā vēl veiks, bet kas ir interesanti, kā viņu... Nosvinēja. Paskaties. Jā, es skatījos, poci jauns. Nē, nu, pasaka, kas tas ir vispār? Es pirmo reizi kaut ko tādā nu, kādā ziņā es redzēju to mazo fragmentu, kas bija Twitterī, Bet, jā, es domāju, ka tas tu varēsi pajautāt, bet man ir aizdomas, ka tas ir pirms tam ir sarunāts. Ja kāds gūs hat-trick, tad viņi iztums ar poti. Jā, bet Komandu tas nav kļūt? Saistīts ar to, ka neparakstīja viņa līgumu. Starcītu. Es uzreiz to padomāju. Sveiciens iepriekšēja komandai. ne, sveiciens vadībai. Nu, ķip, nu jā, nu. Es, kāpēc vāks nav? Nē, nu vāks. Nu, es jau saku jauns liepapots. Jā. Sāp cīt diezgan labs tas te ir. A, varbūt hetrik, dod potu pa hetrikiem. Varbūt kaut kādu, poci, kaut kādu. Varbūt tev poci. To paprasīt Arčam to? Jā, tu es, ne, es Arčam ne, es Rodrigo paprasīt. Paprasīt Rodrigo. Jā, varbūt Arčam pieteicis, dēls vajag jaunu podu mājā. Jā, pods jau Krievu tikai zog Ukrainā no mājām. Jā. Tā kā tie, varbūt tas ir viņš ņēmis, varbūt Rodrigo ir teicis, ka latviešu ir teiciens, vajag gāst podus. Jā. Hat-tricks ir nogāst podus. Jā, tas latviešu teiciens. Rodrigo? Tā kā apsveicam Rodrigo. Priekā, forši. Apreibusi nagla dodamies tālāk un es nolasīšu lēni vārdu, uzvārdu personai, kuru pelsim, es domāju, gana daudz. FIBA Genseks, ģenerālsekretārs, šim cilvēkam vārds ir Andreas, uzvārds Zaglis. Tieši tā. Zaglis. Tur viss izteikts. Viņš ir grieķis, jā. Viņš ir grieķis. Tas nav svarīgi. Zaglis viņš ir Zaglis. Pareisticīgs. Pareisticīgs Zaglis. Maijā mēs izskatīsim Krievijas jautājumu. Krievijas un Baltkrievijas. Krievijas un Baltkrievijas. Kuku, mēku tur ir. Bet kas notiek, ka FIBA, es sapratu, tur kaut kādu... FIBA izskatīs... Viņi tiek noēdīs. Šito noēdīs bez sals. Nu, bet viņam ir paspruka tas teikums? Vai viņš Nē, bet nu, viņam ir, man liekas, ka viņiem ir kaut kāds termiņš, kur viņi atliek un tad atkal izskat. Un tā uzvirmoja viss tas jautājums, sēž Latvijā un sēž Baltijā. Nu, ir viena lieta, draugs, Zagli. Ja tu nolems, ka spēlēs, nu Latvija, Lietuva, Igaunija un vēl 100 valsts, tur, Eiropas valsts nespēlēs tur. Nu varēs Krievija ar Grieķiju spēlēt. Mr. Andrejs Zagli, ja nepreiz nolems, tu būs Andrejs Bēglis. Bet tas ir visās sporta veidos tagad. Nu, jo vienbrīd Krieva... Čipa piedraudē, mēs iesim uz Āziju. Ja? Nu, basketā Āzija, tur ir vispār katastrofa. Ja? Bet tad viņi tā kā futbolā iedeva atpakaļ gaiti. Ja? Bet viņam jāsaprot, kamēr būs Putins, nu nekur, neviens. Ne, var kāda federācija tur, bet citas nebrauks. Nu, protams, boikots vispār. Nu, par to iet runa. Nu, nav variantu, kamēr viņi netiks savā valstī ar politiku, un viņš tā garam nekas nebūs. Aizmirstiet. Zaglis saņem naglis, ja paņem saņem naglu no mums, diemžēl vismaz vēl kaut ko varējām iedot. Dzeles nagla, un te mēs atkal tiešā vārdu nozīmē dzeles nagla, dzeles gūža. Endijs Marejs, cilvēks, es redzēju to vienu izspēli, kas bija. Bet vispār, ko viņš dara? Ko viņš dara? Es, ne? Viņš gāšu. Pagalsies, nu tas nozīmē, jā, vot viņš parāda, viņš divus vinē no 0-2, viņš, teiksim, nu, zin kā,
Tu esi stiprs sitiens, tu maz patēri enerģiju, ja? Tu maz patēri enerģiju un tu nosacīti, nu, viegli vinē. Jā. Bet viņš skrien tur vēl vairāk, kā viņš skrēj, tad, kad viņam bija tā veselāk. Parastā gūža. Un viņš skrien, un viņš cīnās, un viņš izspēlē, un visu, un skaidrs, ka viņam varbūt bišķi pietrūks, lai vinētu. Viņš var nav vairāk tik jauns, varbūt nav vairāk tā tonus, tas, kas bija kādreiz. Ja? Bet kas ir svarīgi? Svarīgi tas, ka drīz, es domāju, nu ne drīz, nu pēc gadiem 20-40, cilvēks saliks, dzels, viss liedz, un viņš būs tāds pats cilvēks. Vienīgais ir problēma. Viņš būs robots, bet varēs tad klausies, ja ieliek divus vai trīs tos kaut kādus tos iekšā tur celi, piemēram, ieliek kaut kādu. Nu, es kā eksperts jau teikšu tā, ja lietas līst, tad čīkst, kad spēlē. Nē, nu viņam čīkst, bet tur jau, zin kā, iekšā jau ne. Ierūsē. Tenisā jau lietu nespēlē, bet iedomājies, viņš parāda to, ka es nezinu, kādu viņam tur gūži ir ielikt, ka viņam vispār ne... Tu iedomājies, kādu viņš dod motivāciju tiem, kam ir gūži, ja? Kurš saka, o, man ielikti gūži, un es neko nevaru darīt. Jā, lūdzu! Lūdzu! Tas ir piemērs, cepurnost. Endi! Piemēru, viņam veselības ministrijai būtu jāņem piemērs. Latvijas veselības ministri varētu nolgot kā influenceri. Kā tas ir iespējams? Ietekmelis. Oh! Es nezinu, kas ir noticis šajā dzīves situācijā, bet... Nu, mums ir šobrīd tenis. Tenis galvenais. Jā, mums ir tenis. Seksīgā naga mums raidījuma vidū, tas laikam, lai mums būtu tonus. Mēs pazīstam futbolu. Mēs zinām, ka spēles sākums ir pats grūtākais. Tieši tādēļ mēs dāvinām 50 eiro likmēs bez riska katram jaunajam klientam. Runa ir par tenisu spēlētāju? Nu, ir aptaujas visādas bijušas. Viņa ir šī meitene, Evgeņija Bušāra no Kanādas, viņa ir atzīta par seksīgāko tenisu spēlētāju. Šobrīd? Jā, nu, no spēlējošām. Ja. Nu, tagad redz, te mums ir dabūtas bildes. Ja. Nu, jā, varbūt, nu, tev no tās pakaļas patīk paslīties. Nu, tad tu vari tagad novērtēt. No, skaties, nu, novērtēt. Kāda ir meitene? Neviens jau nezin, cik ilgi valdes šīs bildes pētīs vakarā. Es nē, es nestabūju, es tikai uzmetu. Ko tu uzmetu? Uzmet, acis skatien uz 24 stundām? Es uzmetu to meiteni, jā. Tu uzmetu meiteni. Man liekas, šī meitene uzmet tevi. Tu kādu bildu redzēji šodien? Neredzi, reku pirmās bildes. Nē, speciāli tagad pirmo reizi redzu. Nu, iedos savu komentāru. Nu, man patīk trenažieris. Trenažieris, jā. Šitas trenažieris. Tu gribi trenēt? Trenažieris ir trenažieris. Nu, pasties, nu, bet es arī šitas smukas skatās. Es piekrītu. Labi, ka viņi skatās manā virzienā, Aldi. Es domāju, viņš uz mani. Ir ko redzēt, ir par ko priecāties. Alleluja. Kaut es būtu kādreiz izlēmis spēlēt tenisu. Varbūt būtu ticis tuvāk trenažierim. Bet nu forši, nu. Bet zin kāds te, nu, atgādināšu citu tur Eugenija Bušāra. Jā, bet zin kas ir interesanti. Interesanti tad, kad tu pasties all time, tad tur ir Šarapova, Kurņikova, nu protams, piemēram, slavenie dziedātāji, jo dziedātājs nu Kurņikova, tu zini, nu, divi bērni no jā. Enrique. Iglesias. Jā, jā, tur jau uzreiz nocupētās. Šarapova tagad ir bērniņu un arī biznesmeni nocupēt, tā kā lūdzu. Jevgeņi, jeb Ženebrīv? Jā, bet Aļonai nespīd. Būtu sapsīgākai. Nu, tas atkarīgs no tu, mums vai mēs iedīksim? Nē, tas atkarīgs no džekiem, kādas patīk. Es domāju, ka mums bija tāds viens basketbola spēlētājs, neteikšu uzvārdā. Viņam patika 16 kulaciņi. Kuras nozīmē? Pakaļ 16 kulaciņi. Tā kā, redzīt, kāda gauna. Šādi informācijas. Es to uzvārdu neteikšu, bet to zinu visu F basketbola komandu, kura... Jā, vat pamēr, cik liela, jā. Jā, etaps jau majo. Tur var galdu uzklāt. Tas viss manējais, jā. Tur var galdu uzklāt. Labi, viss. Ejam pie nopietni. Labi. Fanu nagla. Nu, laikam jau neviens neticēja, ka tas brīdis vēl kādreiz varētu notikt, bet tas notika. Es nezinu, kas tas vispār, kā tas vispār varēja notikt? Messi satikās ar Kristiānu Ronaldo. Uz laukumu, bet apsties, šitas mīļais skats. Tad brīd, kā apķērās, tad viss tas stadions urrā. Jā, jā, bet pēc spēles arī bija labi moments. Bet tad atcīšos, būs, es noskatījos, highlights spēlē, nu, jaudīga spēle. Ne, bet tas, ka, paklausies, vai tu spēlē tad Saudi Arābijā, vai tu spēlē vēl kā Āfrikā kaut kur?
Futbols ir paaudzis nenormāli. Beidz. Stadions pilns. Tāds spēles kā tā bija. Es tad Saudarā bija drīz sāks. Nu, ko, kā savas čempiņi labi spēlēt. Nē, bet iedomājies, cik viņi tagad ķeksē visu to spēlētājs savu, tie prinči, viņiem nav ko darīt. Tur viņi cenas uz naftu uzkāps augšā un te varēs šitiem pelnīt. Bet, bet spēle bija laba un Ronaldo. Jā, ļoti interesanta spēle. Dinamiska, ātra. Un... Bet redzē, kā vārdsēks šim iedeva. Redzē, kāda šito... Kāds štilmāl dabūja. Nē, iedeva šim uzreiz tāds, tāds jā. Jā, tā kā... Kur ir pa gadiem, kā tas bija. Jā. Kā tas bija. Bet nu, es to pateikšu, es teikšu, kad arī visi fani, kas ir gan Ronaldo, vienspējams fani ienīd Messi un otrādāk. Nu, tas ir normāli, ka viņi sacenšās. Nu, tad, a tagad viņi ir apvienojušies, Andri. Uz vienu spēli būs. Nē, vispār, nu viņi jau vairāk no konkurenta, viss. Nu jau vairs nav, bet... Nu, Nagla. Incent viņu vakariņās aizgāja? Es domāju, Atcēs, ka bija kādreiz. Es, saku, ka mēs es domāju, ka viņa vienīgās reizes, kad mēs varējām redzēt, ka viņa varētu sēdēt pie viena galda, kad pasniedz tās bumbas labākiem spēlētiem, to bolu, to tur, kad viņi sēdē, tur pēc tam ir oficiālās vakariņas. Nu, varbūt tur pie viena galda. Nē, viņi gribēja atsevišķi, bet zini, kas bija interesanti, tas, ka Ronaldo bija tulks, viņam jau angliski vajadzēja, zini, šito gadījumu. Nu kā, mēs jau angliski nezinu. Tik labi, varbūt viņš zina, bet nu viņš nerunā. Bet tas, kad mēs, nu, kad Ronaldo pieteicās viņam tulkot, jo Ronaldo jau tur portugāļu zina, un tur šeit angļi, viņš Anglijā spēlē, Spānijā, kaut kur jau viņi var atrast kaut kādas. Forši, nu brīnišķīgi, nu amazing, dodam lielu naglu. Jā, šitas bija vispār tāds ļoti... Patīkams. Patīkams. Ok. Uzsoda nagla atkal slavanais klubs Juventus, man turē, kuro turīt, reizi, ja viņš iek... Iet, nu, viņš tad izmests bija uz otro līgu, ja nemaldos, kur tur atkal saņem nu, sodu 15 punktus no kopējās turnīra tabulas. Par mahināciju. Par mahināciju. Nu, kas tur notiek? Nu, viņi tur mahinēja tiem algām. Sap citu, mēs varbūt kādā naglā varējām ielikt, bet par to, ka Ronaldo vēl ir, Ronaldo, kā viņš uzskata, ka ir kaut kā 19,9 miljonu vēl parādā Juventus par kaut kādā slēptajā līgumā. Vēl ir slēptie līgumi. Viņš, kad tiesās vēl par tiem 19 miljoniem, jo tad, ka viņiem bija līgums un slēptie līgumi. Pagāj, Juventus ir parādā Ronaldu? Jā, nu tur, ka, nu kā, nu viņi jau ņem spēlētājs pa viensumu, īstenībā viņa, tā kādreiz darīja 90. Gados atceros, kad maksāja kešā, lai nebūtu nodokļi. Pagāj, šī brīža situācija turnīra tabulā? Napoli, jā, nu, Napoli, nē, viņam noņēma 15 punktus. Nē, tu esi pat Napoli pirmajā vietā? Jo, Napoli ir bez variantiem. Tādu futbolu rādu, kā tu vecīt nevar iedomāt. Fiorentina mūsu klienti nesanie. Jā, jā. Nu, Atalanta, kur tad viss? Nē, nu ko ir? Itāļu čempionāts viens no interesantākiem, kāds vien vispār ir varbūt šo. Nu, arī Anglijā tagad arī. Pasties, Arsenāls priekšā. Nu, ko? Nu, dodam naglu? Nu, dabiski. Dabiski. Atkal par futbolu. Nu, mēs varētu arī dot vēl vienu sodu nāglu numuru divi. Dānija Alveš, nu, kas to būtu domājis, ka šis džekiņš tiks arestēts. Arestēts notikuma vietā, gan drīz, ja nemaldos, tikpat kā iznes, tā teikt, no bāra letes. Draud 12 gadi cietumsots, it kā par nepiedienīgu uzvedību. Kāda nepiedienīga uzvedība? Nu, viņam draud 12 gadi cietumsots par to, ka viņš tenī, kaut kādā nakts klubā meitenē šo to, kaut ko devs mutītē, jā, un kaut ko devs kaut kādu konfliktu. Tas nav šampaniets. Un pēc tam, ja kaut kas ir noticis, vēl kaut kāda fiziska ietekme bijusi. Nu tā raksta, es nezinu, jāpārbaud, mēs neko neviem, mēs tikai varam te papilzēt. Brazīlijā, lai paņem tādu futbolistu uzreiz iesēdināt būri, ja, ir jābūt kaut kā. Nu, tagad nu, iemeslam jābūt. Jā, iemeslam. Tagad viss tas ir, bet viņš ir vistitulētākais futbolists vispār. Viņa visvairāk ir tie kausi. Ja. Tā kā, nu, es domāju, viņam ir sieva, kas vispār? Vai nu viņš bija kārtīgi sapiļījies, ja? Un nekontrolē, ko viņš dara, vai tā vecena viņa arī kārtīgi izprovocē. Neko neviens nezina, bet jautājums viens. Var beigties ar 20 gadiem. Jā, tā kā, sportisti, esiet uzmanīgi. 12 gadu. Esiet uzmanīgi. Sūdus netaisiet, šitas ne. Teica Valdis Valters. Kā nagla pakaļā un atkal futbols. Un atkal futbols. Nu, es tev pateikšu tādu vienu lietu. Nu, tu pastāsti, kas tas ir. Nē, nu mums jau pagājušajā nedēļā mēs pieminējām Shakira un Piqué, un Shakira apdziedāja Piqué darbības un vispārējā un izsmēja mazliet. Bet tagad Shakira pateica pašu interesantāko.
Viņai bija... tagad, tas būtu mūsu laulātiem pāriem ļoti nozīmīgs fakts zināt. Arī to, Andri. Šakira pateica tā. Es jau zināju, ka viņš man krāp. Un kā tu domā, kā viņi atklāja? Kaut kurš tu dzirdē? Kā viņi atklāja? Nē, es to prasu, kā viņi atklāja. Tu zini? Es nezinu. Nu, šo viņi saka tā. Man mājā bija ļoti mīļš ievārījums. Viens bēdzis. Nē, nevis viens bēdzis, bet pikai viņi drausmīgi negaršo. Bet, kad es atnāku, viņi vienmēr Bizast. Tukši bija. Nu, kā tā var iekrist, redzēt? Nu, bet, nē, zin kā, es esmu dzirdējis. Kurš tad ēd? Zin, kur es biju dzirdējis, atkal, ka bija iekrituši viens sportists, nemaldos, bija sieva atradusi, ka uz svariem ir pēdējais svaru mērījums, ir pārāk vieglas. Nu, 54, ja? A Džekam ir 90, viņai kaut uz 61, 58 no kurienes. Ej, kas tev bijis maniem svariem? Bet šitas ar ievārījumu ir labs, jā. Es iet uzmanīgi Tā kā ievārījumu. Mājās pērkēt ievārījums, jā. Vai nepērciet vispār? Jā, nu mēs redzam, šeit 90. Gadu. Pasties, Pikē bija 90. Gadā tāds, un Šakira pasties pilnīgi kaut kādu savādāk. Reku, viņa kal ir kopā, jā. Bet, nu, šitas, redzi, pa Kasio apsties, ko Kasio saka. Jā, tā pūkstē tas bija, jā. Jā, jā, tā kā Kasio arī, redz, Šakira uzbrauc Kasio. Un tagad mēs... Kā Casio pulksaņu baterija strādā ilgāk nekā Piqué un Shakiras. Jā, nu katrs, redz, tagad soc tīklos ir tāda lieta, ka tu vari vienmēr kaut ko pateikt un lielām kompānijām ir jāatbild. Kāpēc jā. Tā? Jo ja tu pazaudē tu iniciatīvu. Nu, teiksim tā kā Casio, tad 8,1 miljonus viņi izlas, nu. Bet šī bildam. Šitā ir labi, jā. Šitā ir labi. Nu, ko, es šo keisu ja lietu nosauku par Vinī Pūku lietu. Medzpots. Bams. Bams. Pracam tālāk. Here we go. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Naudas nagla. Nu, varbūt kādreiz esat pamanījuši, ka bankas no jūsu kartēm novalktu 3 eiro par transakciju vai tur kaut kā 20 eiro gadā un izsaka, johaidī, nu kā var tā te zakt? Usains Bolts pamanījis, ka te bija, te nav 12 limoni no kartas. Jā. Kā to var dabūt gatavu? Nu, paklausies to, ko tagad vispār pasaulē raksta, kā tiek zakt naudu, kā hakeri to dara, cik tehniski, ja? Bet es saprotu, ka Bolts ir iesūdzējis to banku. Bet cik, kad viņam bija miljoni, ka viņš to tikai pamanīja? Nē, viņam bija tā, 12 miljoni nozaga, āstājuši kontā 12 tūkstoši. Vien no, daži nolīdz mazāk. Es domāju, tas arī bija hitri. Viņi domāju, ka... Uzreiz nepamanātu, vai nolis bija. Pagad, cik man nolis bija? Nu, Džeks, kāds būtu tagad, kāds viņi, nu, vai banka uzņemsies šo risku? Atdot šo naudu vai nē. Nu, nē bet, pirmkārt, tas ir zāģis. Tas ir hakers un tas ir jā, tā nē, šitas ir hakers, es skrien. Nē, reku, hakers ap 12 miljonu aizskrien. Jā, nu, bet pagaidi, nu, bet tas ir tā, ka nu, pagaidi 12 miljonu, nu, tas tur ir baigā afēra. Tur... Nu jā, gan jau es domāju, vēlāk kaut ko atklās, bet kā ir pēc būtības? Banks ir atbildīgs ar izvilkt naudu? Nu, bankai, manuprāt, banka ir atbildīga, jo to banka garantē drošību. Nu jā, bet jautājums, ja viņam ir kāds partners, kurš viltojas kaut liekas, ko un izņem naudu, tad kurš nē, tur, vainīgs? Tur tad ir, tur, piemēram, nu, vismaz tāda situācija, ko varēs sekot līdz soctīklos, kas ir bijusi no pieredzes, ko esmu dzirdējis, ka, piemēram, ja tu iepērcies kaut kur Amerikā, nozog tavus datus un, piemēram, kāds nopērk ar tavu karti, banka uzņemās atbildību naudu atgriežu. Bet tur ir par 12 miljoniem. Es nezinu, nekur katra banka vispār var atgrieztās. Latvijā uzreiz bankrotēt. Banks. Lai izdodās. Pēdējā no mūsu šīs dienas naglām pirms tautas naglas, mīkstā nagla. Kas teic? Šito gan es palaidu garām. Nu kā, nu ir, bija akcija Philadelphia Flyers hokeja komanda. Iznāca ar tiem saucamiem LGBT vai tiem... LGBTQ, RSTQWX, jā, iznāca un šis hokejs Provorovs, jā, kas ir vienkārši neizgāja. Nu, un sākās skandāls. Viņš pateicis, ka... Nē, viena daļa teica, vecīt, ja tev tas nepatīk, brauc uz savu valsti, tur, kur tas ir, tur tev nav, bet tinies prom. Jā.
Bet Tartarella, mūsu slavenais treneris, teica, ko jūs viņu aiztiekat, ko katrs grib to dara? Kā ir tā Brīva valsts un tā tālāk. To es, nu, diezgan liels skandāls par visām šitām lietām ir. Un es teikšu, kad, ko es gribēju teikt, kad nākšā spēlē pēc skandāla, Provorov spēlē visu vairāk minus komandā. Tā kā, saprot, tur ir baigi interesanti. Redz, vienmēr, ja tu kaut ko izdari, tev ir atbalstītāji un tev ir nolicēji. Ja? Bet Protams. Jautājums ir tāds, es zinu, cik viņam tas imi... Jo, saprot, pasties, kas notiek tādā Krievijā, visla, tur viena lielākā daļa valdībā ir zilie, ja? bet viņi tur paši to teiksim, nosacīt, paši to nosodu, un ka tā, saprot, viņi paši tādi, bet viņi nosodu. Šeit tas pats variants, ja? Nu, cilvēks ārpus, nu, tad pie pakaļs, ja ir kaut kāda akcija, tad vienalga, ej, nei, nu, ko tas maina, neko. Paši? Nu, neko nemaina jau, nu, bet šeit uztaisīt sev reklāmu uz to, ka es tagad vispār šito neatbalstu. Un vispār labi, jā, ko Elons Masks? Nu, Elons Masks arī no, iedod to tvīti iekšā, tu iedos, jā. Jo, ko viņš, viņš vienmēr iejaucās. Viņam jā, viņš pati, ir aktīvs. Viņam, viņš... Ne, viņš iejaucās arī, viņš jau arī zina tāds. Man likās, ka Donalda Dabas kādreiz bija aktīvs, kur visi nu, ir iejaucās. Elons Masks arī sako līdz futbolam, basketbolam, hokejam, un kur arī viņa tvīts, kas izraisīja mazliet tā kā tādu vētru, 7,8 skatījumu. Bet, iedomājies, tajai problēmai pievērsās 7,8 miljonu cilvēku. Uz brīdi. Jā, un tas Provorovs, kāpēc ir kļūp slovens? Bet, ka Elons Masks ievi... Jā. Bet kāda tā nozīme tā viņa? Mairis brīdis savienais rakstīja, lai Elons Masks viņu laiku nospiežu. Tas bija labs, bet, jā. Teiksim, kas ir pa tālu ir aizgājis? Nu, es domāju, viss tas, ko mēs tikko pieminējām. Tur, nu jā, bet kā, viņš bija domājis, ka tas prorostu nepareiz darīja, vai vispār, ka cilvēki nedrīkst izteikt savu? Es domāju, ka cilvēkiem nevar būt savs nostāju. Nu, kad tu atsakies to vilku mugurā, kad es nezinu, es dābu iedomājies, kāpēc man tur ir, nu. Bet viņš vienmēr šī tāds tvīts lieka tādām divdomībām, un tad cilvēki nevar saprast, kas ko kā. Tā kā, nu, es domāju, ka... Nāglu pelnījuši. Es domāju, ka mūsu šitie te, kas mums te Latvijā ir, kam nepatīk šīs lietas, varētu izteikties. Labi. Atbalstīt. Iespējams karstākā nagla pagājušo nedēļā. Tika uzdots tautas jautājums. Mēs atsaucāmies uz Marijas Šarāpovas saldumu brendu Sugar Popa. Pova. Sugar Popa, kas ir pelnījis? Popa. Sugar Popa. Piedodiet. Jā, veci, tev ar tiem popām ir galīgi iet garām. Veci. Es tā nebija domājis, lūk jautājums. Ne, tu nevis gribēji domājis, bet tu tā gribēji. Labi, gribēji. Marijas Šarāpovas saldumu brendu Sugar Popa pelnīja miljonus. Kādu brendu vajadzētu izveidot Aļonai Ostapenko? Un ar kādu biznesu tas būtu saistīts? Es atzīstos tajā brīdī, kad bija parādījušies pirmie 10, es jau būtu jau izvēlējies 3. Cik beigās tur bija tev tie tur? Nu, tur bija smagi arī. Jā, Vilis Strungs, serviržu kolekcija, jā, tas jauns, serviržu kolekcija, trāpi, serviržu kolekcija, jā. Lūk, mums jau viss, jā, arī kur Aivars Maļinovskis bija uzreiz jau brendu piedāvājis, saldā gotiņa. Nu, šitas klaskās, ir baigais domīgs. Katrā papirīt kādi tenisisti spānotie deicieni. Tur būtu diezgan īsi un viņi tā... Nē, jā, bet par to gotiņu tas... Labi, labi. Man šis te patīk. Eriks! Steidzinieks! Puskaties, 43! Jā, tā skaidrs, ka priekšāk maksas kārtā ļo. Nā, ļo! Ļoti labi izdomīgi. Šis... Eriks ir malacē. Eriks, nu kā beidz, reklāmas guru. Nu, lūk, Ostapenko naglas. Paldies, mēs jums liksim lamāties tas ar āmuru. Šis ir labs. Bet viņai ir labs naglas vispār. Viņa varētu, viņa arī tenisā sikt tās naglas. Jā, nu, šis Sergejs ir bijis pie mums arī. Tas ir, jā, šis ir forši. Šis ir, mēs novērtējam, Mīsters futbols mums ir lēģina atvērt bāru autā. Bolt. Arī labs. Autā. Arī labs. Auts. Jā, nu kā, nu, jau klausies. Jā. Šis ir labs. Autā. Tā ir domāts. Ģirds Pomers. Aļona, tvāju maķa sinizātora pakalpojumi. Aļona, tvāju maķa. Šitas arī ir. Kur šitādi var izdomāt? Es ilgi domāt un neizdomāt šitādi. Mākas dienas apsveikuma kārtīgi biznes. Tā ir ģiti kā, ko tu teici? Taču...
Pieteik, man viss krīt zemē. Jādod visiem, varbūt. Viņa skatītāji pasakojiet ģenerāļu profilā. Tur vēl trakāk ir. Jā. Tur ir. Jā, cilvēki arī aizrādīja, ka mēs esam izvēlējušies kaut kādu melnu humoru, bet... Tur bija vēl melnāk. Jā, bet... Ģenerāļu meitenes spēlē ceturtdaļu finālā. Un mēs šitā ķēmojamies. Mēs atvainojamies, patiesībā godu vārds atvainojamies, bet nu... Pa cilvēkiem mēs nevaram atvainoties viņu. Bet mēs to darām tāpēc, ka mēs mīlam. Ne jau tāpat vienu. Mēs, tagad tu, pats grūtākais. Tu zini, ka lielē, nu šo arī Twitterī bija uzrakstīts, nu, kad viņi tiek vairāk, nu tā kā apspriest un pārmest viņai tas viņas svars un viss, bet... Kas ir sportists? Tā ir privilēģija. Stress, tā ir privilēģija. Ja tev ir viņa, tev ir jātiek galā. Čau, draudziņ. Tev ir jāpierod pavisam lietā. Visu cieņu, Aļona Dāda sniegumu, un viņi tik uz tālu Austrālijas Open, kā neviens noticis no Latvijas. Un viss vēl ir priekšā, tā kā... Nu, kam tu dosi? Erikam? Man ir... Es došu Erikam. Jā, es došu tam asinizatoru. Tad tev ir jādod ģirtam... Ģirts Pomers, Pomeram, es savukārt došu Erikam Stendzniekam, kurš pirmo reizi iegūst mums tad 189. Epizode, tojamies 190. Priekšakmaks karte? 5.20, jā? 5.20. Jā. Hops, iekšā ir. Danko. Nu ko, paldies par brīnišķīgo sarunu. Tāpēc es piemēdzu sacesmu. Ne jau tev. Tu to manīm. Tas nav tev un nekad arī nebūs tev. Nekad? Nekad. Nekad nesaka nekad, jā. Nekad. Kad nekas nav palicis tevi. Paliks vairs. Tikai prieks. Tas prieks, kas dzim pats priekā. Tiekamies pēc nedēļas. William Hill. Lielākais online kazino Latvijā. Savarbībā ar William Hill.